Labrīt. Cigarešu, ūdens pīpju, tabaku un hašiša kontrabanda, tie ir tikai daži no pēdējo nedēļu virsrakstiem. Vai tendences kontrabandas apjomā mazinās? Nē, tieši pretēji. Mēs patiešām ļoti regulāri esam ziņojuši par cigarešu kontrabandu un skaitļos šobrīd tie cipari rāda, ka ir aptuveni 3 reizes vairāk kā pagājušajā gadā. Bet, protams, tas ir dēļ arī tādiem palieliem gadījumiem, ka vienā gadījumā pieņemsim tika koncentrēts vairāk kā 10 miljonu cigarešu, kuras kontrabandas ceļā tika pārvietotas. Bet, nu, tāda varētu teikt, novitāte pēc apjoma pilnīgi noteikti ir, kad mums izdevās novērst arī narkotisko preču kontrabandu, konkrēti hašiša sūtījumus uz Krievijas federāciju. Kā jūs skatāt, kādēļ šis kontrabandas apjoms tikai pieauga? Noteikti, varbūt ir kāds lielāks satraukums valstīs, ar kurām mēs robežojamies, Baltkrievijas Republika, Krievijas Federācija un tradicionāli cigarešu kontrabanda pilnīgi noteikti ir saistīta ar Baltkrievijas Republiku, to mēs redzam pēc arī tiem aizturētiem apjomiem pēc vietām, kur mēs aizturam šīs cigaretes, bet vēl viens tāda liela jauna tendence ir tieši Eiropas Savienībā ražotas nelegālās cigaretes. Tātad kaut kur iekšzemē, tas nenozīmē noteikti tā ir Latvija, tikpat labi var būt jebkura no Eiropas Savienības valstīm. Tās biežākās kontrabandas izcelsmes valsts? Absolūti Baltkrievija, numur viens, un kā numur divi varētu šobrīd likt tieši Eiropas Savienībā saražotas nelegālās cigaretes. Ja kontrabandas apjoms pieauga, bet kā vidu muitas pārvaldes darbinieki atklāja vispār šos gadījumus? Faktiski mēs saprotam to, ka kontrabandisti ir izdomas bagāt cilvēki un mums ir jāsako līdzi šīm jebkurām izmaiņām. Un noteikti veicot kontroli, veicot ļoti būtisku darbu, ieguldot risku analītikā un izmantojot tehniskos līdzekļus. Tādās lielās klasiskās jomās nav izmaiņa šajā jautājumā. Kāda ir situācija ar mēģinājumiem apiet sankcijas pret Krieviju un Baltkrieviju? Arī, diemžēl, man jāsaka, ka šis gadījums skaits, ko mēs esam konstatējuši, nemazinās. Tur šis pieaugums nav tik liels, varbūt, kā attiecībā, ko es tikko teicu par cigaretēm, bet salīdzinājumam, ja pagājušu gadu, visa gada laikā mēs apturējām vairāk kā 2170 procedūras, tas tieši, ka tika piemērots importu, eksportu procedūru, nerunājot par kaut kādiem sīkākiem, varbūt, privātpersonu pārkāpumiem, tad šogad šis skaitlis jau pārsniedz 2400, un gads vēl nav galā, vēl 2 mēneši priekšā. Tādi tie cipari, jā. Kas ir izplatītākie sankciju pārkāpšanas gadījumi? Ja mēs skatāmies, ko mēģina nogādāt Krievijā un Baltkrievijā, respektīvi eksportēt, tad izplatītākie gadījumi, ko mēs esam novērsuši, ir saistīti ar automašīnām, smagajiem vilcējiem, dažādām elektrotehnikām un ierīcēm. Savukārt pretējā virzienā tad mēģināt ievest Eiropas Savienībā, tie ir koka izstrādājumi, lobarība, metāla izstrādājumi. Un pamatā, protams, tiek šie potenciālā krāpšana mēģina realizēt, mainot izcelsmes valsti vai nepareizi norādot izcelsmes valsti precēm. Kāds ir krimināla procesu apjoms saistībā tieši ar sankciju pārkāpšanu? Šogad plus 94 vēl krimināla procesa tieši sankciju pārkāpšanas jomā. Kopējais skaits pārsniec 300, un šos krimināla procesus tālāk jau šķetina nodokļu muitas policijas pārvalde. Tas ir lielāks nekā pagājušā gadā? Jā, šis īstenībā kaut kur stipri līdzīgs, bet gads vēl nav beidzies, tāpēc varētu būt, kad šis skaits nedaudz pārsniegs pagājušā gada rezultātu. Vai ir gadījumi, kad, nu, piemēram, kāda iemesla dēļ krimināla procesa tiek izbeigts, bet nu, pārkāpējs ievest kontrabandu vai arī pārkāpt šīs sankcijas cenšas atkārtot? Darbojas tāda risku analīzes sistēma un risku informēšanas sistēma, kad jebkurā valstī, kur ir konstatēts kāds pārkāpums Eiropas Savienības valstī, šī ziņa tūdaļ tiek padota arī visām pārējām Eiropas Savienības valstīm. Un jā, mums ir tādi gadījumi, kad kāds varbūt centies izbraukt, nu, pieņemsim, no Igaunijas uz Krievijas federāciju, nav veiksmīgi to realizējis, un pēc kāda laika izdomā laimi pamēģināt šķērsot Latvijas-Krievijas robežu. Tas tāds melnais saraksts varētu būt. Mēs gaidām jau šajā brīdī šo potenciālo robežšķērsotāju. Kravas auto rindas uz robežas. Esat izteicies, ka elektroniskā rinda uz robežas atrisinātu auto rindu problēmu. Cik tālu saskaņošā ir šis jautājums? Tiešām dažādi institūcijas saskaņošā. Jā, tur muita spēlē arī savu lomu, bet kā padošā loma ir satiksmes ministrijai un arī, protams, iekšlietu ministrija, valsts robežas sardze ir iesaistīta šajā procesā. Katrā ziņā šis process virzās uz priekšu, mums ir noteikti termiņi. Šobrīd pāragi runāt, kad tas būs jau realizēts un varēsim dzīvē izmantot, bet tas
varbūt netik daudz, cik atrisinās šo rindu jautājumu, cik sakārtos viņi. Būs pārskatāmāk, saprātīgāk, vieglāk arī veikt noteikti dienestiem savus darbus. Bet šis termiņš ir nospraust, kad vajadzētu? Mums šobrīd, es saku vēlreiz, es pārāk minēšu par konkrētu datumu, bet jā, termiņi ir aktīvi kolēģi strādā pie šiem jautājumiem. Nav ielas tas saskaņošanas process. Zināt, kā nu vienmēr gribas ātrāk, ko tur slēpt. Un patiešām, kad ir dažādi jautājumi, kur var jāvienojas dienestiem savā starpā, bet es teikšu tā, mēs esam uz vienu viļņu šobrīd. Nav kaut kādu pretrunu, kad kāds uzskatītu, ka nevajag, piemēram, kaut ko tādu darīt. Kāda pašlaik situācija ar rindām tieši ar krevas automašīnu? Kā kurā postenī? Jūs zināt, protams, kad, ja mēs paskatāmies kopā uz Eiropas Savienības ārējo robežu, tad Somijas robeža vispār ir ciet, ir vairāk punkti slēgti arī, teiksim, Baltijas valstīs. Nu, kaut vai Latvija nav izņēmums, Silenes muitas kontroles punkts un Vientuļa muitas kontroles punkts. Tas nozīmē, ka tas spiediens uz tiem punktiem, kas ir atvērti, ir palicis lielāks. Atkarībā no kaut kādiem arī ārējiem apstākļiem rinda var sasniegt 600-700 automašīnas, citreiz 200-300. Kas ir varbūt tā ļoti interesanti, kad tieši pirms Krievijas-Ukrainas kara mēs ļoti labi varējām prognozēt, ņemot vairāk kaut kāds loģistikas plūsmas, kurās dienās rinda varētu pieaugt, kurās ne. Šobrīd šis rādītājs jau ir kļūst tāds netik ļoti nosakāms. Ir reiz pat grūti saprast, kāpēc tieši šajā momentā rinda ir pieaugusi. Nu, tad noteikti varbūt atkal analītiķiem darbs papētīt, vai nav kaut kāds... mēģinājums kaut kādas priedzes papildus radīt. Nu, kā jau minējāt, jā, vismaz šī elektroniskā rinda varētu ir atrisināt vismaz sakārtot. Jā, absolūti. Sakārtot šo sitējumu. Budžets nākamā gada. Valsts budžets, protams, šobrīd karsts temats, iekšējā drošība, ārējā drošība, prioritātes. Ko budžets un tā projekts iezīmē muitas pārvaldes? Faktiski budžets iezīmē to, kad ar tiem līdzekļiem, kas valsts ieņem dienestam muitas pārvaldē ir piešķirt, arī mums būs savas funkcijas jāveic. Un tas, ko mēs patiešām vērojam un aktīvi daram, arī ņemot vērā to pašu Silenes slēgšanu, esam samazinājuši atsevišķas vakants muitas punktos, kur uzskatījām, ka varam atļauties to darīt, lai palielinātu atlīdzību esošajiem darbiniekiem. Tas pats galvenais. Protams, muita ir arī piesaistījusi un iesaistīta dažādos ārvalstu projektos, kur rezultātā mēs arī saņemam vai plānojam modernizēt mūsu tehnisko aprīkojumu. Tātad kaut kādas pārbūves noteikti gaidāmas. Faktiski tas darbs ir tāds nebeidzams, jo vienā brīdī, nu, kad es pabeidzu kaut kādu vienu ciklu, jau skatāmies, kur ir vecākā iekārta, kur vajadzētu varbūt uzlabot, pilnveidot. Nu, tie galvenie virzieni. Tā situācija ar pietiekamību darbiniekiem ir? Kāda? Mums ir vakants joprojām. Kā es teicu, mēs esam arī samazinājuši šos tukšo vakanšu skaitu, bet nu, pārsniedz 10% vakanšu skaits stabili. Šī piešprica no valsts budžetā radīs tādu konkurētspējīgu atalgojumu? Es vienmēr es domāju, tas noteikti ir pozitīvi, ja kurš papildus finansējums, kas varētu pie dienestam nonākt, varētu noteikti dot kādu papildus bonusu, bet tas noteikti nav vienīgais, jā, jo mēs tieši tāpat strādājam jau sākot ar studentiem un skolām un ņemam arī darbā atsevišķi, teiksim, kas vēl nav pabeiguši augstāko izglītības iestādi, lai varētu jau iejusties palīdzēt mums un arī pēc tam palikt dienestam.